Sveiciens medniekiem un sporta šāvējiem. Ļoti patīkums notikums 15. oktobrī Ievas Sirsts šautuvē, kur būs ne tikai sporta šāvēji, kuriem ir skaidrs, kāds iespējams būs rezultāts, bet izaicinājums arī medniekiem. Un ļoti vērtīgs balvu fonds. Arī piedalāmies tur mēs ar vislabāko Axion termokameru XG35 LRF un šī balva būs uz izlozi. Tātad atliek sašot tikai vienu šķīvi un ļoti iespējams jūs iegūsiet savā īpašumā termokameru. Mēs arī tur būsim ar visu savu telti, varēs aptaustīt jaunākos pulsēru produktus un ieskatīties visgaišākajā optikā, tā teikt, optiku Schmidt-Bender. Uz tikšanās!